Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd mēs sazināsimies ar mūsu kolēģi Ilzi. Saslēgsimies ar Ilzi. Ilze, labrīt! Labrīt. Labrīt, kolēģi! Jāsaka, aizvadītajās dienās tevi visā Latvijā ir sācies meteoroloģiskais pavasars un gaisa temperatūra pirms pāris dienām un arī vakar sasniedza pat plus 5, plus 7 grādus. Tomēr daudzviet joprojām ūdens tilpas klāja ledus un aizvien atrodas cilvēki, kur ir drosmīgi, pārāk drosmīgi un uz šī ledus kāpi gan zemledus makšķernieki, gan arī jaunieši. Bet lai labāk saprastu, kāda tad ir situācija, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbiniekiem šajā laika periodā gan ar ūdens līmeņa celšanos, gan ar vēja postījumiem un ar ledū ielūzušiem cilvēkiem vairāk noteikti zinās stāstīt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvā Agrita Vīto. Labrīt! Sveicināti! Es gribēju jautāt, kāda ir bijusi situācija šajās pēdējās dienās, kad laikapstākļos ir bijis gan vējš, gan arī ūdens līmeņa paaugstināšanās, un arī šodien Latvijā ir spēkā brīdinājums visā valstī par ūdens līmeņa paaugstināšanos, un vai vēl joprojām ir daudz izsaukumu arī par ledū ielūzušiem cilvēkiem? Nu, sākot ar aizvadīto diennakti un arī Rīgā jūtamo stipro vēju, aizvadītā diennaktī ir 20 izsaukumi bijuši saņemti, kur bija jānovāc nolūzuši koki no ceļa braucamās daļas. Četros gadījumos arī bojātas jumta konstrukcijas, un mēs arī saņēmām četrus izsaukumus, kur bija nepieciešams atsūknēt ūdeni, jo dažkārt saistībā arī ar stipro vēju palielinās ūdens līmenis, un līdz ar to ir nepieciešama palīdzība. Bet tā arī ir izplatīta brīdinājumi par to, ka upēs, kur attiecīgi arī var palielināties ūdens līmenis, tātad cilvēkiem ir jābūt maksimāli piesardzīgiem. Tie, kas dzīvo upju un ūdens tilpju tūmā, kuri zina, kuru mājokļu tūmā nereti mēdz būt pali un plūdi, tātad šiem cilvēkiem ir jābūt īpaši sagatavotiem un gataviem, jāsadarbojās ar pašvaldību, jāsako līdz brīdinājuma informācijai, jo Latvijas meteoroloģijas vidus un meteoroloģijas centrs aktīvi informē par to, kāda situācija ir tieši saistībā ar upēm. Un arī mēs dodam informāciju par to, kur tad attiecīgi ir izplatīts zeltnais brīdinājums vai oranžais brīdinājums. Tā kā sekojiet informācijai un, ja iespējams, arī parūpējieties laikus par saviem īpašumiem un arī par saviem līdzcilvēkiem. Tātad nav jāgaida pēdējais brītiņš, kad ūdens jau smeļās bez mazvai gultā, bet tā attiecīgi ir jārīkojas pirms tam. Un nepieciešamības gadījumā, ja ir jāevakuējās vai ir kāds apdraudējums, tad jāatcerās, ka ir jāzvana 112. Par situāciju uz ledus un par cilvēkiem uz ledus, diemžēl arī aizvadītajā diennaktī mums ir gadījums, kur ir ticis izcelts bojāgājis cilvēks. Ir arī gadījums, kur vēl turpinās meklēšanas darbi, un tie cilvēki, kas nonāk uz ledus šoziem, tātad tie nebūt nav tikai zemledus makšķernieki, tie ir arī nepilngadīgas personas bērni. Tā kā vecāki un pedagogi pārrunājiet lūdzu vēlreiz ar bērniem jautājumu par atrašanos uz ūdens tilpju ledus. Šeit mēs nerunājam ne par kādu drošību, šeit mēs runājam par bīstamību atrasties uz ūdens tilpju ledus. Situācija valstī ir atšķirīga. Ir ūdens tilpes, kas vēl ir sektas ar ledu, ir, kur jau ir vaļā. Mums ir bijis arī izsaukums, kur nepilngadīgas personas ar plostu jau ir plīvinājušās jau pa ūdeni, un attiecīgi šoreiz tas beidzās tikai ar samitrinātām kājām, bet varēja būt arī daudz bēdīgāk. Tā kā pārunājiet ar bērniem un jauniešiem, lai šis vilinājums doties uz ūdens tilpēm būtu mazāks un risks viņu dzīvībai un veselībai tomēr tiktu novērsts laicīgi. Jā, es noteikti piekritīšu jums, jo pirms pāris dienām arī nācās dzirdēt ziņu, ka braucot lejā no Kalniņa upē ir ieslīdējis ar agavām bērns un ielūzis ledū, tā kā es tiešām tikai piekritīšu, ka ir jābūt uzmanīgiem arī attiecībā pret bērniem, bet sakiet, kā ir, vai arī ir nācies glābt kādus ledū ielūzušus dzīvniekus? Jā, arī dzīvniekiem ir palīdzība bijusi nepieciešama, piemēram, pāris dienas atpakaļ mums bija gadījums, kur Līvānos, Dubinos upē pat trīs reizes nācās braukt uz izsaukumiem, kur ledū bija ielūzuši suņi. Tā kā maidzīvnieku īpašniekiem arī vajadzētu parūpēties par to, ka
piemēram, suņi nenonāk uz ūdens tilpēm, jo skaidrs, ka šī kārta, kas ir izveidojusies uz, vai vēl joprojām ir uz ūdens tilpēm, viņa ir ļoti nestabila, trausla, un redzēt, pat arī suņus varu nespēja izturēt, kur nu vēl tad, ja tas būtu cilvēks kaut vai bērns, tad tas ir ļoti, ļoti bīstami, tā kā tur nevajadzētu doties. Aizvadītā ziema, piemēram, mums bija daudz vairāk izsākumu, tur pat bija gadījumi, kur bija lielopi ielūzuši ledu, tā kā arī pat tādi gadījumi ir bijuši, bet jā, gadījumos, kad dzīvnieks ir nonācis nelaimē, tad arī mēs steidzamies palīgā, mēs glābjam visas dzīves būtnes. Un kā ir, vai vairāk tomēr tie, kas ielūst ledo, ir jaunieši vai vecāka gada gājuma cilvēki, un vai jums nākas arī saskarties ar šiem te viltus izsaukumiem, jo es pieņemu, ka jums noteikti ir gana daudz darba, gan ar vēja postījumiem, gan ar citiem šiem te postījumiem, ko nes sliktāki laikapstākļi, bet vai arī šie te viltus izsaukumi jums sagādā papildu apgrūtinājumu, vai tie ir gana daudz? Nu, tas tie varētu būt maldinājumi, bet, nu, protams, piesakot izsaukumu nevienmēr ir skaidrs, vai tas būs maldinājums vai ne, to var tikai konstatēt notikuma vietā, piemēram, ar tiem pašiem glābšanas darbiem uz ledus. Cilvēki nerati pamana, ka uz ledus atrodās cilvēki, un viņi pareizi dara, ka viņi zvana 112, lai informētu par notikumu, bet, protams, pamanot operatīvo transportu līdzekļu tuvošanos ar sirēnām, ar bākugunīm, cilvēki saprot, ka viņi, nu, īsti labi nav rīkojušies, un viņiem nevajadzētu uz tās ūdens tilpes atrasties, nu, un tad metās bēgt. Ir gadījumi, kad, protams, izdodās ar cilvēkiem krastā parunāt, lai attiecīgi nu, viņus informētu, ka tas ir bīstami un kā tā nevajadzētu rīkoties, bet dažkārt arī cilvēki aizmūk, bet vajadzētu atcerēties, ka tajā momentā, kad jūs bēgat, jūs vēl vairāk sevi apdraudat. Jā. Tā kā labāk ir nākt krastā un lieki neapdraudēt sevi. Saistībā ar postījumiem uz vējiem un tamlīdzīgi, tur arī cilvēkiem ir jāvērtē, vai nolūzušais koks tiešām rada apdraudējumu dzīvībai, veselībai un tikai tad jāzvan 112.